Re, viss ēters ir te! Ministru kabineta aprises arī valdības deklarācijas tekstā iespējami papildinājumi un labojumi šodien tapušo deklarācijas variantu apspriedīs ar sociālajiem partneriem. Valdības plāniem uzmanību pievērsuši arī iekšlietu dienestu vadītāji, norādot, ka svarīgākais ir sakārtot infrastruktūru un nodrošināt konkurētspējīgu atalgojumu. Un uz interviju esam aicinājuši valsts policijas priekšnieku Armandu Ruku. Labrīt. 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 Bet nu, šodien mums jāsāk ar vienu īpašu akcentu valsts policijas. Lielā, nu cik lielā, 104. Tas viss ir liels jubilejs. Dzimšanas diena, sirsnīgi sveicam, protams, tieši šis datums iekrīt, laikam, kā tā lielā policijas gada diena. Kādas ir, nu nezinu, vienmēr jau svētkos gribas domāt par patīkamo, bet kāds tas kopējais sajūtu gamma jums kā šīs iestādes vadītājiem? Kopējā sajūtu gamma ir, laiks ir sarežģīts, viennozīmīgi, tas nav tikai policijai, bet vispār sabiedrībai kopumā. Bet gamma ir vienmēr uz pozitīvas nots, ir jāizpilda uzdevumi, tie, kas mums ir deleģēti, un jāattīst iestādi un jāattīstās pašiem, jāizglītojās, jāpamato savas nepieciešamības un jāsagaida no valdības un politiķiem kopumā atbalsts. Mhm. Par izglītošanos runājot, jā, te 120 topošie policisti, kuri koledžā šogad uzsākuši mācību gaitas, ja par viņiem runājam, cik cerīgi jūs raugāties tieši uz jauno un gaidāmo papildinājumu policijas spēkiem, jo, kā mēs zinām, nu, tad jauni spēki ir tiešām nepieciešami. Jauni spēki ir nepieciešami, un jaunieši izrāda interesi par dienestu policijā. Rekrutējuši esam salīdzinoši arī ar citām mācību iestādēm, diezgan labi, bet, protams, kad nepieciešams lielāks skaits, jo mēs kā dienests novecojam. Jāsaka tā, ka arī nākošā gadā diezgan daudz kolēģis sasniegs izdienas pensijas vecumu, tūp pie 400, un mums jādomā kompensējošie mehānismi, kā viņus motivēt, paturpināt dienestu, jo viņi tiešām profesionāli sagatavoti, izglītoti, ar pieredzi, ko var nodot nākotnē arī jaunajiem kolēģiem, jo jaunieši jau arī trūkums nav tikai policijā, ko piesaistīt iestādēm, dienestiem tā tālāk. Jūs minējāt 400, kas dosies izdienas pensijā, kādu to nu, robu robu štatā, varētu teikt, vai arī vakanču daudzumu jūs varat pašlaik nosaukt, cik tad daudz reāli kadru trūkst policijā? Saprotiet, ir procentuālais aprēķins pēc esošā nekomplekta vakanču, ja, tas ir ap 23% plus mīnus, bet nu, dažādās vietās Latvijā ir dažāds arī tas nekomplekts. Problemātiskāk ir Rīgā, Rīgas reģionā. Protams, arī Kurzemē trūkst un Vidzemē, bet jāsaka, ka šeit ir jautājums par to, cik tad policisti ir vajadzīgi. Un mums ir aprēķina veikt, un ja tā vidējo ņem pa visu valsts, tad mums kaut kur apmēram 10% ir nekomplekts, ko vajadzētu. Ja būtu ap 500-600 policistu papildus, ko vajadzētu spēt nākamajos gados nokomplektēt papildus arī kompensējot tiem, kas nu, izlemtu palikt dienestā tie, kas jau sasnieguši izdienas pensijas vecumu, jo būtībā likums mums atļauj dienēt līdz 60 gadiem. Un tas ir jautājums, ko mēs cilvēkam varam piedāvāt. Otrs ir jautājums, kā motivēt to cilvēku arī ne tikai atalgojuma ziņā, bet ar kaut vai darba vidi. Un tā ir infrastruktūra, tā ir vide, kurā cilvēkam jāstrādā. Mm-hmm. Un šeit es gaidu valdības atbalstu. Jā, pie infrastruktūras arī pēc brītiņa pavisam īsi atgriezīsimies vēl par atalgojumu, tomēr runājot, jūs minējāt šos kolēģus, nu, kuriem vienkārši pienāk izdienas pensijas laiks un kuri tāpēc aiziet no dienesta, bet gana daudz, saprot, ir arī tādu, kuri citu iemeslu dēļ darbu policijā atstāja, vai apmēram proporcionāli jūs, nu, varat lēst, cik liels skaits no šiem, kuri policijā darbu pamet, ir tieši atalgojuma dēļ, nu, ka viņi saprot, ka ar savu pieredzi, ar savām zināšanām viņi citur var nopelnīt vairāk. Nu, mēs esam pa oktobra apmēram zinu tos skaitļus, kas bija, tie bija nedaudz pārsimts cilvēkiem, kas bija bez sociālajām garantijām izlēmuši doties darba meklējumos citur, pametot dienestu valsts policijā, salīdzinoši vidēji neliela izdiena, 5-6 gadi, bet nu, tāpat cilvēki ir sagatavoti, valsts viņos ir ieguldījusi, tērēti ir līdzekļi. Tas nav arī nekas jauns,
Nav tā, ka tur, nezinu, 10 gadus atpakaļ neviens negāja prom, vienmēr ir gājuši prom. Mums ir svarīgi šos cilvēkus minimizēt šo te procentuālo skaitu. Nu, es domāju, ka, ja mēs spētu to vismaz pusi no tiem, kas izlem doties prom, tad būtu ļoti labi. Pamata iemesli, jā, atalgojums, darba vide, arī pārslodze. Pārslodze arī saistās, protams, ar cilvēku nepietiekamību, kas atkal izriet no iespējams atalgojuma. Tā cilpa tur veidojas. Tā ir cilpa, apburtais loks, ko mums ir jāmēģina arī izlīdzinot slodzes šo te mezglu atraisīt. Un mēs to arī daram, veicot šo te reorganizāciju un arī, arī tos pašus kriminālu procesus pārdalām no struktūrvienībām uz citām struktūrvienībām, kur nav tik būtiski būt piesaistēt geogrāfiski pie konkrētās vietas, lai izmeklētu un tā tālāk. Vai jums ir konkrēti tieši jaunajai valdībai vai jaunajam iespējamam resoru vadītājam nu tādi jau pa punktiem vajadzīgie prasījumi, lai šīs situācijas tos robus aizpildītu, kas attiecās gan uz infrastruktūru, gan uz atalgojumu, vai par to jau tā ziņa ir nodota un deklarācija iespējams iejausta? Protams, ka tā ziņa jau ir jau krietni laiku atpakaļ nodota, gan un arī iezīmēts ir iekšlietām šis te papildus finansējums turpmākajos 3 gados, kas būtībā sākot ar 23. Gadu, kas ir paredzēts arī atalgojumu visām iekšlietām, tas ir 24 miljoni, no tiem 13,5 aptuveni, es saku, ir policistiem atalgojumam, bet būtībā, ja tā rēķina uz visiem tiem 6000 aptuveni 100, kas pie mums ir nodarbinātie, nu tas apmēram sanāk 100 eiro uz rokas. Protams, ka mēs rēķināsim, diferencēsim, kam jau ir tās algas labākas, noteikti, ka viņus pirmais nesasniegs tas algas pielikums, tas zemāko līmeni, mēs šobrīd skatāmies kārtības policiju, arī tie, kas atbalsta funkcijas veids, arī tie ir jāstiprina, bet būtībā tie punkti galvenie, tātad viens ir, protams, uzturēt šos te plānus par atalgojumu, tur ir jābūt skaidrai sapratnē par to, kad iekšlietās arī jābūt ir piesaistītam pie iekšējā koprodukta šim te atalgojumam, vispār attīstībai un finansējumam, lai infrastruktūru uzturētu, pilnveidot un attīstīt ne tikai policijā, bet arī dzen, citos dienestos. Tātad atalgojums, infrastruktūra ļoti svarīga. Mums ir tiešām tie policijas iecirkņi, kas mums ir ne tikai policijā, bet arī Vugd kolēģi, ja, dzīvot daudzās vietās sliktos apstākļos, transports tam pašam Vugdam mums paveicās, mēs šobrīd saņemam jaunu transportu, ja, tā tad smagi esam strādājuši, lai mums būtu tas transports, tas ir tās labās lietas. Jelgavā mums ir infrastruktūra šobrīd sakārtojusies, ja, tā tad līdz jaunam gadam visi kolēģi varēs no Jelgavas iecirkni pārbraukt strādāt. Tur ir kaut kāds apvienošanas arī, vai tie ir jaunas telpas, kādā veidā šī infrastruktūra visi zemākļāk? Saprotiet, ideālais variants būtu tipveida projektu īstenošana. Ja, tātad tie ir attiecīgi policijas vajadzībām būvēt iecirkņi, ja, kur tie policisti arī var strādāt. Šobrīd arī tie iekšlietu ministrijas, jo, par ko jau iepriekš ir runāts, ir šie katastrofu pārvaldības centri, kur arī policistiem paredzētas telpas nākotnē, bet tie gadi. Bet mums cilvēki iet projām šobrīd. Tāpēc šobrīd tas ir vidēja termiņa nomas līguma telpām, kuras var pielāgot. Manā skatījumā tās naudas nav nepieciešams tik ļoti daudz, ka nevarētu valsts atļauties, lai tiešām sakārtotu nomas objektos pielāgot policijas vajadzībām šīs te telpas. Tas ir runa par Rīgas iecirkņiem, Latgala centrs, Zemgales iecirknes, Kurzemes iecirknes un arī atsevišķās vietās ārpus Rīgas arī, protams, situācija ir ļoti slikta. Viens būtisks jautājums, protams, arī visās lielās struktūrās, to starp policijās, ir par iekšējo attērīšanos, teiksim, no negodprātīgiem policistiem. Kā jūs saredzat darbs pie šī paralēli visām ikdienas problēmām? Cik sekmīgs, cik veiksmīgs tas ir un vai tas izdodas? Mēs nevaram, protams, pilnībā laikam šo kaiti kaut kur, kas saistīts ar disciplināru pārkāpumiem vai atsevišķos gadījumos iekulšanās kaut kādos kriminālu procesos un tam līdzīgi. Tā būtu utopija domāt, ka nekad un nekad tāds nebūs, nedz Latvijā, nedz citur pasaulē. Mēs runājam tajā brīdī par negodprātīgu policistu faktiski to nu, slikto šķautni reputācijai. Kā ar to policija izdodas tikt galā pašlaik un skatoties arī uz nākamību? Nu, manā skatījumā, protams, kad katrs no tiem gadījumiem, kas tiek atklāts un tamlīdzīgi parādās sabiedrībā, protams, raisa rezonanci un tas ir absolūti saprotami. Bet kopumā ņemot, mēs esam būtiski samazinājuši šos te korupcijas gadījumus. Mēs ļoti intensīvi esam pie tā strādājuši un
Nu, ja salīdzinu, ka vēl 2-3 gadus atpakaļ bija kaut kā 13 vai 14 policisti pa koruptīvām darbībām aizturēti, iekšējās drošības birojas bija aizturējis, tad pagājušajā gadā tie bija 4. Un šogad, šobrīd, nu, ja man atmiņa neviļa, es tikai vienu tādu gadījumu zinu. Arī disciplināru praksē mums situācija nu, lielajos kopējos vilcienos ir diezgan būtiski uzlabojusies. Mēs arī mazāk sūdzību saņemam. Nu, intensīvi strādājam. Strādā mūsu arī Valsts policijas iekšējās kontroles birojas un sadarbojamies ļoti cieši gan ar iekšējo drošības biroju, gan ar Valsts drošības dienestu, ja tas skar viņu kompetenci, tad apmainamies ar informāciju un, ja riski tiek konstatēti, noteikti vai nu paši rīkojamies atbilstoši kompetencei, vai arī dzen informāciju nododam tālāk citām iestādēm un sadarbojamies. Mēs citus gadus ar jums esam runājuši daudz par pandēmijas laika ierobežojumiem, un tur policijas darbs bija īpašs. Tagad ir šis Ukrainas kara konteksts, kad arī faktiski par kara atbalstīšanu, par naida runu un tamlīdzīgas iespējas būtu riski, kad policija būtu iespēja sastapties ar šādiem pārkāpumiem, vai tādu ir daudz bijis pēdējā laikā, vai tie arī plaši? Nu, tiek... Ļoti daudz nav, bet katrs tāds gadījums, protams, izraisa rezonansi, un katrs tāds gadījums tiek ļoti rūpīgi izmeklēts. Un arī, dzem, mēs strādājam preventīvi, cenšamies būt soli priekšā, sekojam līdzi informācijas telpām, sociāliem tīkliem, arī dažādām citiem informācijas avotiem, ja tā tad izmantojam šīs te ziņas un darbojamies jau solīt priekšā, lai nepieļautu. Bet, protams, kā atsevišķi gadījumi gadās, kad ir tiek bojāts īpašums un nu, salīdzinoši pavisam reti ir arī kādreiz, kad ir kaut kādas fiziskas konfrontācijas, bet teiktu tā, ka kopumā situācijā salīdzina pirmos 3 mēnešus kara, ja, un tagad nu, viņi ir nostabilizējusies un daudz mierīgāk. Nu, ko šī ir policijas 104. Gada dienas reize, kad mēs ar jums tiekamies sarunas noslēgumā. Vēlreiz man ir jāatgriežas gan pie tā, ka mēs sveicam visus policijas darbiniekus un arī jūs bez šobām ar šo. Un runājam gan par to, kas no valdības būtu vajadzīgs, gan no tā, kas būtu finansējums atalgojumam un infrastruktūrai. Varbūt jums pašam ir kāds noteikti vēlējums, ko jūs savas pārvaldītās valsts policijas darbiniekam? Jā, vēl arī, protams, izglītības. Tā visa profesionālās pilnveids un izglītības. Tīvs joma ir jāstiprina, tur ir jāiegūt un tā tālāk, bet no savas puses, mīļie kolēģi, Latvijas policisti, Latvijā, sakaru virsnieki, Lielbritānijā, Hāgā, speciālo objektu apsardzes vīri, Maskavā, Briselē, arī Ukrainā, kolēģi, kas ir misijās, Gruzijā, Frontex misijā, visi, es jūs ļoti sveicu mūsu profesionālajos svētkos, novēlu jums izturību, pozitīvu skatu, možu garu un vienmēr atgriezties mājās veseliem, paldies jūsu ģimenēm un skatāmies pozitīvu uz priekšu. Mēs esam lepni par savu valsti, es lepojos ar jums, Dievs svētī Latvijas policiju, Dievs svētī Latviju. Liels paldies par sarunu un, protams, jāteic arī paldies par operatīvu, kvalificētu pirmās palīdzības sniegšanu. Kolēģi arī, nu, tas bija ekskluzīvi ar valsts policijas priekšnieku šeit klātienē šajā negaidītajā brīdī būtu. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Armands Ruks, valsts policijas priekšnieks pie mums šeit Latvijas televīzijā.